Dienas, kad COVID-19 pandēmija aizņēma ikdienas ziņas, ir aiz muguras. Tieši pašlaik risks inficēties ar COVID ir viszemākais kopš pandēmijas sākuma. Tomēr COVID nav pazudis pavisam un jaunām saslimšanām pasargāti nesam. Joprojām ik nedēļa ir kāds riska grupas pacients, kura dzīvību dzēsis tieši šīs vīrusu. Plašāk Zandozo balodi. Šobrīd var ievilkt telpu. Covids vairs nav slimnīcu aktualitāte numuru viens, taču Stradiņa slimnīcas plaušu slimību nodaļā kopš pandēmijas sākuma šis īpašais brīdis pienāca tikai šogad vasaras vidū. Kopš Covid-pandēmijas sākuma tikai šīs vasaras vidū mums pienāca tā diena, kad nebija neviena Covid-19 inficēta pacienta. Tiešām tā bija tāda svētku sajūta, tā varētu teikt. Jā. Aiz muguras arī laiks, kad ārkārtīgi lielam pacientu skaitam vienlaikus bija nepieciešams skābekļa atbalsts. Nodaļa atgriezušies ar plaušu slimībām sirkstošiem, ar diagnozēm, kādas te ārstēja vēl pirms pandēmijas. Tieši pašlaik ir viszemākais risks inficēties ar covidu kopš pandēmijas sākuma, tā atzīst epidemiologi. Taču rudenī, kā ik gadu atgriežas gripa un citi vīrusi, visticamāk pieaugs arī covida gadījumu skaits. Atšķirībā no gripas, kura vasarā nav konstatēta, notekūdeņos Covids tiek atklāts. Tiesa ļoti zemā koncentrācijā, kas apliecina nelielo inficēšanās gadījumu skaitu. Slimību profilakses un kontrolas centra dati tomēr uzrāda, ka Covida pacienti nonāk arī slimnīcās. Ik nedēļu ar pamatdiagnozi Covids stacionāros tiek ārstēti vidēji 14 Covida pacienti. Vienam līdz diviem slimības gaita ir ļoti smaga. Joprojām, diemžēl, mēs redzam arī nāves gadījumus Covid pacientiem, bet šis ir arī zemākais radītājs, ko mēs bijām redzējuši visa pandēmijas laika. Apmēram viens cilvēks, diemžēl, joprojām mirst nedēļas laika no šīs slimības. Testēšana notiek vairs tikai slimnīcās, un nedēļas laikā Covid uztriepi paņem vien 200 sasirgušajiem. No tiem pozitīvi izrādās 15%. Latvijā un arī pasaulē joprojām cirkulē omikrona varianta paveidi, kas vairumam iedzīvotāju nerada bīstamību veselībai. Latvijā mēs redzam apmēram 3-4 paveidus, dominējušais XBB.1.5, un tas arī līdz 50% kopumā Eiropas Savienība, bet pēdējā laikā runā par tā saucamā RIS varianta pieaugumu. Mēs noteikti neesam pasargāti no jauniem viļņiem. Nav gan tādu indikāciju, ka šie jaunie viļņi varētu būt tik graujoši un tik ļoti postoši, kā bija iepriekšējie. Tomēr mēs nezinām, kā patiesībā būs, īpaši tad, kad bērni atgriezīsies skolās. Tā kā riska grupām Covid joprojām var izrādīties bīstams, SPKC norāda, ka rudens sezonā īpaši riska grupām būtu vēlams vakcinēties, lai izvairītos no smagas slimības norises. Zandozo Balodi Voržipickis, Latvijas televīzija.